Esmu turpat apakaļ, kur Latīns pacēla. Tepat 3 metrus nostāk. Ir labas ziņas un ir sliktas ziņas. It kā labas ir kaut kāda medaļa. Mums puses slikta sasals vēl joprojām. Laikam medaļa bija virspusē salīdzinoši. Kankāļi visi ir tādi. Un es viņu laikam ievainoju, diemžēl. Žēl. Vāc apbalvojums. Bet es viņu laikam bišķīt pamocīju, diemžēl. Ai, ai, ai. Tā ir ziemā laikam arī tomēr ir mīnus. Salā rakt. Gadās, bet nu, labāk tā nekā nekā. Pat blakām bedrītē, kur bija apbalvojums par ziemas cīņām, kur es bišķi apskādēju. Blakām ar tāds svārstīgs signāls bija. Bet šoreiz ir džeki, šoreiz ir un ir vesels un ir skaists. Ej tu nost. Man pat negribas viņu celt ārā skatīt. Vienkārši skaistuls. Skaisti. Vienkārši nice, nice, nice. Nu ko, vai no skaisti? Nopelna krusts. Ā, jāņem viņš ir. Jāņem ir rokās. Ir vesels. Vesels. Ej, tos man rokas trīc. Ir, ej tu nost. Nevar beigt priecāties vienkārši. Skaisti. Tur negribas tīnīt, tagad jāieliek ātri kaut kur. Cimdā kaut kur.